Sveiki, Līna! Prieks atkal pie jums viecoties šajā foršajā viziju centrā. Kas šodien notiks? Jo mēs esam mācījušies, mēs esam pildījuši dažādas interesantas uzdevumus, bet tagad mums gribas balēties. Ja jums gribas balēties, tad jūs šobrīd esat absolūti īstajā vietā, jo šobrīd mēs esam Vizium laboratorijā. Šeit notiek dažādi interesanti eksperimenti, zinātniski eksperimenti. Un šodien mēs ar jums iepazīsim tuvāk dažādas ugunīgas reakcijas. Labi, ar ko sākam? Sāksim mēs ar to, ka mēs ņemsim pirmo eksperimentu. Pirmais eksperiments mums būs tātad arī ar degšanas procesu. Un mūsu galvenais varonis šajā eksperimentā būs šīs te pulveris. Vai jums varbūt ir nojausma, kas varētu būt par pulveri? Sulfīta pulveris? Nezinu. Tātad tās ir, tas ir saucās lipokodijas, būtībā tās ir staipekņu sporas. Viņu var atrast dabā. Mana tante, kur nu jau viņa svinētu 110. Dzimšanas dienu šobrīd, tad viņa, es atceros, viņa kādreiz mūsu mājās turēja šo te pulverīti, un tas bija viņai tāds zelta pulveris, ko uzlikt uz brūcēm. Jo viņu ievāc jā no dabas, viņš ir super, super smalks, jums iedošu rociņā pataustīt. Tā, bišķiņu uzberu. Patausti. O, viņš ir ļoti viegls. Ļoti viegls un ļoti, ļoti smalks. Un viņam varēja vienkārši ar pirkstiem pabraukāt. Un viņam tā īpašība, par cik viņš ir super, super smalks, viņš ļoti viegli oksidējās. Un būtībā oksidēšanās ir, strauja oksidēšanās ir degšana. Oksidēšanās var notikt lēni, piemēram, reakcija ar skābekli, ja mēs nopļaujam zāli un viņi sāk pūt, tad mēs ieliekam roku iekšā un mēs jūtam, ka viņi tur tā, kaut kas uzsils, tā ir ļoti lēna oksidēšanās. Bet degšana ir super strauša oksidēšanās procesa. Un šīs te pulverīs, tad viņš saskarās ar gaisu, starp tām visām smalkajām daļiņām nokļūst skābeklis. Un ja ir pareizā augstā temperatūra, tad viņš super strauji uzliesmo. Ko jūs teiktu, ja mēs visi kopā pamēģinātu šo te pulverīti uzliesmināt? Jā, labprāt! Jā, nu tad aiziet. Ieve, šobrīd tev iedošu salviņā salikšu šo te pulveri. Te, priekšā tev būs liesmiņa, un tas, kas tev būs jādara šobrīd, paņem šo te salviņu uzmanīgi rokās, notēmēs uz liesmiņu un pūt cauri liesmiņai. Nu lūk! Tas, ko mēs vēl varam izmēģināt, ja mēs viņu to pulverīti vienkārši uzbērt uz galda un mēģināt dedzināt, tad viņš neaizdegās. Un tas iemesls ir tas, ka tad, viņš starp viņu nav tas skābeklis, viņš nedeg. Un būtībā viņš ir ārstniecības līdzeklis un ļoti drošs. Bet ja mēs zinām to, kad viņš sajaucoties ar skābeklu uzliesmo, tad mēs zinām, kā ar to spēlēties. Bet bērni nedara to mājas vien paši bez pieaugušo uzraudzības lūdzu. Nākamais mūsu eksperiments ir ar balonu. Kā jums šķiet, kas varētu būt iekšā šajā te balonā? Helijs, vai ne? Pirmā atbilde. Vēl variantu? Pulvers kaut kāds. Pulvers kaut kāds. Šitāda atbildes vēl neesmu dzirdējis. Bet laba doma tā bija, ka tas varētu būt helijs, bet šoreiz tas nav helijs. Tā ir cita viegla gāze, kas ir ūdeņradis. Ūdeņradis. Jā, jo ūdeņradis ir vieglāks kā gaiss, un viņš ceļās augšā. Un ūdeņradim ir tāda īpašība, ka viņš viegli uzliesmo. Jā, kādreiz, zini tādu lidaprātu diržabus? Ne? Tāds milzīgs garens balons, un apakšā viņiem bija tāds... Jā, zini. Līdzīgs princips kā gaisa balonam, bet ja gaisa balonam, tas gaisa balona ceļās augšā tādēļ, ka ir tur iekšā karsts gaisa, kas ir vieglāks par augstu gaisu, tad diržabum iekšā kādreiz pildīja tieši ūdeņradi. Bet pēc vienas milzīgas avārijas, tad, kad cilvēks saprat, ātri uzliesmo ūdeņradis, tad dirižabli vairs tik ļoti neizmanto, vai ja izmanto, tad tur iekšā pild heliju. Nu lūk, gribat redzēt, kā ūdeņradis uzliesmo? Jā. Nu tad aiziet. Kurš būs lielais ūdeņradis dedzinātājs? Es. Ieva, super. Ok, visiem brilles virsū, ideāli. Mums šeit ir tāda iepildīts ūdeņradis, un tavs uzdevums būs viņu aizdedzināt. Šeku reku būs tev. Sērkociņš, Emīl, atkāpjamies. Jā, balons apakšiņā, tur ir gaisa, uguntiņa, un tad viņš... Nu re, redzējā to uzliesmojumu, tad iedomājieties, ka nevis mazs balons, bet 200 tūkstoši kubikmetru šāds. Tad dirižablis viņš uzliesmo, un tad viņš gaižās lejā. Jā, tā ka dirižablis labu laiku vairs transportam nav lietots. Tieši tā. Nu ko, gatavi nākamajam? Super, dodamies tālāk.
Tas, kas mums ir šeit. Mums būs atkal viegli uzliesmojoša gāze, kas ir butāns. Būtībā šķiltavs šķidrums. Un mēs šo butānu iepildīsim iekšā ziepienā ūdenī. Un šobrīd šie te burbuļi pildās ar viegli uzliesmojošu gāzi. Un tas, ko mēs ar jums darīsim, mēs paņemsim šīs putiņas rokās. Un tad dzirāsim? Labi. Turu. 3, 2, 1. Tagad 3, 2, 1. Cool! Paldies! Lielnieks jums paldies par šiem eksperimentiem. Mēs pirmkārt uzzinājām daudz ko jaunu. Otrkārt, Vizjums ir reāli viena no visinteresantākā vieta, kur Latvijā atbraukt. Vai ne, es tev pašu. Šeit tieši pie jums ir visinteresantākā. Jep, man patīk šitā zinātnes balīt. Super! Es ceru, ka daudz forši balīt. Noteikti brauksim, ieteiksim arī klasē. O jā, ar klasēm septembrī droši vienkārši brauksim un darīsim daudz. Tieši šeit, zinātnes balītē, Vizjumā. Ventspilī. Tieši tā. Tiekamies.